Mūžs teātrī. Nepanesamais esības vieglums izdzīvojot vairākas dzīves un uzbrot jaunu pasauli, priekpilnais grūtums atklājot dvēseles dzīles vai izspēlējot emociju galējības, un laime par radoši piepildītu dzīvi un skatītāju mīlestību. Tā var teikt par Spēlmaņu nakts mūža balvas laureātiem – Mihaila Čehova, Rīgas Krievu teātra aktrise Ņinu Ņeznāmovu un Latvijas Nacionālā teātra režisoru Mihaila Kublīnski. Sastopam viņus teātra muzejā, kur par tradīciju kļūšas Spēlmaņu nakts nominanta brokastis Eduarda Smiļģa dzimšanas dienas rītā. Kuras tās cilvēciskās vērtības jums ir bijis vissvarīgāk celt gaismā gan uz skatuves, gan uz lomām, ko jūs spēlējat? Es domāju, mīlestība pirmajā vietā. Godprātība, Tēva zemes mīlestība un tautas turpinājuma veidošana. Jums? Dzīves mīlestība un izturība. Dzīve nav tāda parasta draudzene. Vajag taču prot turēt muguru taisnē un gaidīt vislabāko priekšā. Tradicionāli gada balvas teātrī pasniegšanas dienā Raņa kapos tiek godināta arī teātra leģenda Eduards Smiļģis, atminoties viņa cēlās domas par vienkāršību, skaidrību un kaislību. Pamatu pamatos, kas ir ļoti vajadzīgs, personība. Jā, mūsdienu laikmets ārkārtīgi sašķaida un nav personības. Nevis tikai, no kurām baidās, bet kuras, no kurām ietekmējās. Kuras dod kādu vērtību, kas palīdz tam veikt savu darbu, savu dzīvi skaidrāk un labāk. Viņš prata uzminēt to teātra būtību, kā dabūt no cilvēka ārā, kā viņš mīlēja teikt, zvēru. Kā cilvēku radīt harmonisku būtni starp debesīm un zemi, kā viņš mums neļāva noskumt un ienest ikdienu teātrī, kā viņš mums lika iet pa ielu ar paceltu galvu un nest daili, nest ikdienā daili. Spēlmaņu cilts vērtības godā turot Aneta Lesīte un Mārtiņš Šalmis Latvijas televīzija.